Vadoņu ģimenes bērni ar lepni paceltu galvu var teikt: esmu latvietis. Viena no kuplākajām Talsu novada ģimenēm, kurai 17. novembrī pievienojās 7. bērniņš, cer, ka pēc gadiem arī mazajai Annai būs svarīga mājas un savas valsts piederība. Viņi ir forši, un ja parasti saka, ka laba vajag daudz, tad šoreiz viņu patiešām arī ir daudz. Tētis Jānis, dēls Jānis, mamma Gita, Laura, Indra, Markus, Līna un Filips. Nu, vadoņu ģimenei pievienojies arī 7. bērniņš. Viņas dzimšanas diena bija plānota tikai 3. decembrī, taču meitiņa pasaulē nāca jau 17. novembrī. Varbūt tāpēc, ka Latvijas dzimšanas dienas priekšvakars, bet varbūt arī nē. Nu, viņa gribēja nākt ārā un iznāca. Ģimenes pastarīte tikusi pie kārtīga latviešu saimnieces vārda – Anna. Vecāki cer, ka meitiņa, tāpat kā pārējie vadoņa bērni, izaugs par īstu Latvijas pilsoni, ar attieksmi pret savu valsti un mīlestību pret ģimeni. Lai ir tā apziņa, ka Anna ir sava vieta, ir sava valsts, ir sava ģimene. Un jau no pirmajām dienām izskatās, ka šī savas vietas piederība Annai patiešām ir. Slimnīcā viņa slikti gulējusi, taču mājās pavisam cita lieta. Blakus mammai, kur ir gulējusi 9 mēnešus punci, un tajā vietā ir tik labi atpūsties un gulēt pa nakti un būt mierīgai. 7 bērni vienā ziņā ir uzdrīkstēšanās, bet vadoņu ģimenei – uzticēšanās Dievam. Audzinot bērnus, mazliet var arī redzēt, kā mainījusies Latvija. Nu, tīri saimnieciskā ziņā, ja pirmais bērns mums vēl ir saucamais Marlīšu bērns, ja, un Autiņu bērns, ja, tad pārējie jau, protams, jau ir Eiropas bērni pamperos. Nekad nesaki nekad, bet vadoņu ģimene no savas valsts aizbraukt nekad negribētu, lai gan nevarētu teikt, ka Latvija šobrīd ir tāda, kādu viņi gribētu redzēt. Amerikas prezidenti pirmie, viņi veidojot valsti, viņi patiesi nodevās Dievam, lūdz Dievu par valsti, un lai arī viņi kļūdījās, un kā, bet viņi savas kļūdas centās labot. Bet šobrīd to māca, ka tās kļūdas ir labas. Dariet tāpat tālāk, ka tā mūsu valsti izskatās. Vadoņu ģimenes bērni ar lepnu paceltu galvu var teikt, esmu latvietis. Lielākie gan atzīst, ka mazajos varbūt patriotisma būs mazāk, jo viņiem nav bijusi iespēja daudz laika pavadīt ar veco tēvu, kurš no jau aizsaulē. Aizbraucām vienmēr pie viņa, tad viņš vienmēr tur kaut ko stāsti, viņš man arī iedzina iekšā to patriotismu un patik pret Latvijas vēsturi. Veselības dēļ visticamāk pašu 8. bērnu ģimenē nebūs, taču Jānis un Gita domā par kādu adoptēšanu. Par mammu un tēti viņu sauc arī citi draudzes jaunieši, kuri reizēm pie viņiem arī atrod naktsmājas. Kamēr daļa sabiedrības dzīvo egoistiskā laikmatā, vadoņu bērni iemācījušies visu dalīt uz nu jau 9 galvām. Ja man, teiksim, mājās ir snikers vai kas, man vai nu man viņš pirms mājās ierašanās ir jāpēd uzreiz, vai mājās iet un jādalās ar viņu. Tu zini, ka mazā māsiņa tev pieskries klāt, un lai arī cik viņas reizēm ir nejauk un tev neklausīs, bet viņa tev pienāks, viņa arī padalīsies. Kā jums izskatās, kāda būs māsa Anna? Liela. Viņa... es domāju, ka viņa būs mierīga, jo viņa jau tagad ir... Nu, diezgan mierīgi, jo vakardien viņa gulēja 4 stundas un šodien 6 stundas, un man liekas, ka būs tik pat forši, kā mēs vispārējām.